Šogad ziem mums ir īpaši lutinājusi gan ar lielu sniegu, gan ar salu. Latvijā laikapstākļi mēdz būt dažādi. Ja Rēzeknē ir biezas sniega sega, tad jūrmalniekiem... Ev! Līst lietus! Tādēļ es un mans kolēģis Kristaps aicinām piedalīties tev fotokonkursā un laikaziņu veidošanā. Skaties laikaziņas 900 sekundēs un ziņas pulkstens 8. Vakarā. Noskaidro laikapstākļus tuvākajām dienām un fotokonkursa tēmu. Varbūt tev būs jāuzveļ daudz sniegavīri, jānobildē un jāatsūt fotogrāfiju mums. Varbūt jānobildē kāds dzīvnieciņš, kurš ir pamodies pirms laika, un arī šī fotogrāfija jānosūta mums, vai kāds skaists dabas skats, kas ir redzams arī šajā fotogrāfijā. Fotogrāfijas ir jāsūta uz e-pasta adresi laikaziņas@lnt.lv, un tās varēs apskatīt arī mūsu mājaslapā www.lnt.lv. Un kas ir pats galvenais? Mēneša labākā fotogrāfija saņems īpašu balvu no manis un no mana kolēģa Krista. Tas būs kas īpašs un tikai vienīgi šīs fotogrāfijas īpašniekam. Mana dzīve ir saplānota. Ģimene, bērni, darbs. Tomēr draugi man atgādina, ka man jāmācās atrast laiku arī pašai sev. Ja saņem veselības obligātās apdrošināšanas valsts aģentūras vēstuli ar aicinājumu uz bezmaksas medicīniskajām pārbaudēm, rūpīgi to izlasi un laicīgi piesakies izmeklējumam pie ārsta. Jo izmeklējums apmaksā valsts. Jo tikai tad, ja tu rūpēsies par sevi, tev būs spēks rūpēties par citiem. Mīļais, tu esi vislabākais. Vai tavas sirds to izturēs? Rūpējies par savu sirdi ar kardio ace. Tā ir bagātīga uzturvielu formula, kas palīdz saglabāt veselīgu sirdi un asinsriti. Kardio ace. Lūk, kur brauc arī viņš izrāvies vadībā, bet kas tad tas beigusies jaudā? Jā, tiešām viņam jādodas uz pitstopu. Ak, cik žēl! Mēs redzam trušu komandu aizstājot parasto cinga oglekļa bateriju ar Duracell bateriju, kas darbojas ilgāk. Jauda ir atgriezusies, viņš ir atpakaļ trasē un Duracell viņam palīdz. Apli bez apļa. Uzvarā! Kas par braucienu? Duracell. Piešķir jaudu viņu sapņiem. Aldzinoša un noslēpumaina, izsmalcināta un šarmanta. Patrīcija Kāsa. 23. aprīlī Arēnā Rīga. Oficiālais radio SVH un SVH+. Mūs atbalsta poligrāfijas trikti, apsardz Jaguars un Inbox LV. Es esmu slabs boksers. Katrs notikums sākumā ir maz. Mēs tos pamanām un izceļam. TVNet – ievērojamas ziņas vadošajā portālā. Labrīt, kafija pie gultas. Brauksim, taisīsim skjorīgu. Optimista šovs sirmā ēdien karatē. Reku izbraukājāmies ar visādiem tur sportiem. Tad braucam uz 700 metru skūku. Rīt no rīta, 10:00, piedāvā Rimi un Santa Marija.